viens dalībnieks nav pieteicies. Tātad sestajā starffinālā starp diviem dalībniekiem mēs noskaidrosim sesto finālistu. Un tātad šīs dienas starffinālā pirmo pretendentu uz sesto finālu vietu Andri Buku pārstāvēs Nora, un Jana, tu pārstāvēsi attiecīgi otru pretendēti uz sesto vietu finālā, tā ir Daina Bokta no Ērgļiem. Tonis, lūdzu. Jā. Andri, lai veicas. Tātad, vienā žetonā Daina. Ceļa zīme uz finālu, otrā žetonā ir laimes 500 eiro apmērā. Andris Buks šajā starffinālā laimē. Iespējas piedalīties finālā kā sestais finālists. Un, Jāna, apliecināsim, ka Daina Bokta šajā starffinālā ir laimējusi 500 eiro. Apsveicam Andri Buku no Ilūksnes un tūdaļ viņam arī piezvanīsim. Jā. Vai Andris Buks Ilūkstē? Jā, tā tiešām. Šeit jūs patraucē raidījums Super Bingo Ārmāns Nora Jana Duļevska, kura šodien kopā ar mums vada raidījumu Super Bingo. Andri, mēs jūs apsveicam. Jūs esat kļuvis par sesto finālistu, sesto pretendentu uz Super Bingo laimīgo dzīvokli. Jā, nu, ļoti labi. Paldies. Iepriecinošas ziņas. Iepriecinošas ziņas. Jā, dzīvoklis noteikti noderēs. Noteikti noderēs. Dzīvoklis patīk, neiebilstu, ja jūs būtu laimīgais īpašnieks. Protams, ka ne. Sveiciens no Super Bingo studijas jums. Jā, vēlos paldies par zvanu. Tā. Fantastiski, es arī gribētu apskatīt šo dzīvokli. Vai tas ir iespējams? Jā, nu. Tāda iespēja mums ar tevi būs, jo uzreiz pēc raidījuma beigām mēs ar tevi tieši dosimies un apskatīsim laimīgo dzīvokli, un tad jau pēc nedēļas parādīsim mūsu skatītājiem, kā tev tur gāja un kā tev patika. Man patika jau.